Pats ir roku, kurš jūtās, ka kaut ko neizdarīs šajā vasarā. Ja jums ir sajūta, ka jūs neesat kaut ko izdarījis šajā vasarā un gribat to vēl paspēt izdarīt, kamēr ir augusts, tad to var darīt šeit Rīga Plaza. Jūs atradīsiet daudz vietas, kur jūs varat nofotografēties traktorā laukos, kur jūs varat nofotografēties lasot grāmatu, čilojot festivālā, to visu šeit var izdarīt. Tā kā nākams Rīga Plaza, izdaram, iedzenam vasaru šeit.